Jā, ir tendence, tāda sabiedrības tendence, jo mums ir uz sasniegumiem orientēta sabiedrība, un tajā pašā laikā ar tādu zemu vispār cilvēcisko vērtību, kā cilvēka vērtību. Ja cilvēks ir vērtīgs, tad, ja viņam ir šie panākumi, un tas spiediens sabiedrības arī ir tas, kas. Ko mēs visu redzam žurnālos, mēdījos, diemžēl, ja, šo te spiedienu, ka jābūt veiksmīgam visās jomās, visos vecumos, ja, tas spiediens arī no vecākiem tiek aiznests uz bērniem, un arī, diemžēl, tas ir ļoti izteikti bērnu sportā, par to mēs jau sen runājam, psihologi, ka bērnu sportā, bērnu jauniešu sportā ir ļoti svarīga orientācija uz procesu, nevis uz rezultātu. Nevis uz sasniegumiem par visu cenu, bet lai bērns gūst šo prieku par pašu procesu, lai vecāki gūst prieku par to, ka bērns nodarbojās ar šo sportu un veselīgā veidā. Ja? Bet vecāki šo spiedienu no sabiedrības nespēja noturēt veselīgā veidā, jo paši vecāki arī no saviem bērniem prasa šo sasniegumus, jo no, arī viņi ir audzināti šajā tādā uz, nu, nosacījumu, nos, pie nosacījumiem, nosacījumu audzināšanas stilā, ka tu esi vērtīgs vai mīlams tad, ja tev ir panākumi, tev ir labas atzīmes, tev ir sasniegums sportā. Un tad nav šīs te vērtības apziņas tam pašam vecākam par sevi, un līdz ar to tas, ko mēs, kā jūs arī teicāt, ko mēs redzam, ka tas vecāks caur tiem bērna panākumiem pazaudē tā bērna vērtību, jo viņš mēģina saskatīt to savu vērtību. Es esmu vērtīgs tad, ja manam bērnam ir panākumi. Jo, ziniet, es neteikšu, ka tieši hokejs ar to izceļās. Es to redzu kā psihologs, kurš strādā ar bērniem ļoti dažādiem, no dažādiem sporta veidiem. Es to redzu visur. Es to redzu mākslas vingrošanā, es to redzu tenisā ļoti daudz. Protams, arī hokejs. Es neizdalītu tikai hokeju. Es to redzu, var teikt, visos sporta veidos ir šādi vecāki, ir bērni, kas cieš no šiem vecākiem, ir treneri, kas ir bezpalīdzīgi, kuri man pat zvana un saka, ko darīt, jo es redzu, ka tas bērns nevar izturēt to slodzi, ka viņam tas ir pa daudz, ja? Un jo tam, pieņemsim, tam bērnam varbūt ir ne tikai tas sports, viņam ir vēl visādi pulciņi, bet tas vecāks viņu dzen uz tiem sasniegumiem tajā konkrētajā sporta veidā un arī vēl pārējās aktivitātēs. Un treneris pat ir izmisumā, un pat tad, kad treneris runā ar vecākiem par to, ka nu, nav labi bērnam, ir acīm redzama šī psihoemocionālā pārslodze, un tas ietekmē viņa fizisko veselību un, protams, emocionālo veselību, vecāks bieži nedzird to. Jā, es redzu arvien vairāk vecākus, kas tiešām viņi nāk, meklē palīdzību. Viņi saka, treneris ir uzstājis uz to, ka mums ir jāatrisina šī situācija, ka ir nepieciešama palīdzība un laicīgi tas ir jādara. Un arvien vairāk ir šādi vecāki, jā, kas nāk un meklē to palīdzību, bet varbūt arī ir kaut kādas situācijas, ka tas ir pa vēlu, jā, ka vajadzēja ātrāk risināt, ka bērns ir izdedzis. Un bērns, viens variants, viņš ir izdedzis un nevēlas un nevar vairāk sportot. Un otrs variants ir, ka viņš ir vīlies sevī, viņš aiziet no sporta un aiziet pavisam no sporta. Tas, ko jums sanāk pārunāt ar jauniešiem, kādas tās kopīgās tendences iezīmēs no šīm konsultācijām ar jauniem sportistiem, kas tomēr ir pie tā speciālista atnākuši, ko mēs šobrīd varam runāt kā par tendencēm? Kas viņiem sāp? Pie manis parasti, kā pie psihologa strādā ar sportistiem, nāk sportisti, kuriem ir nepieciešams saprast, kā gūt panākumus. Jā, tas ir parasti vienīgais jautājums, līdz kamēr sāks kaut kādas problēmas. Jā, kaut kādas nopietnākas problēmas, jau par kurām mēs tagad ar jums runājam. Līdz tam ir kā man gūt panākums no vecāka tieši tas pats pasūtījums, kā bērnam gūt panākums šajā sporta veidā. Jā.
Kā, un tad ir kādi jautājumi par to, ja pieņemsim kaut kādas motivācijas izmaiņas, kā motivācija atkal atgūt, atgriezt, ja? Tas pats no vecāka pasūtījuma, tas pats no bērna vai no pusaudža jaunieša. Un trešais varbūt ir tāds, kā atgūt pārliecību par sevi, un vai tas būtu pēc kaut kādām neveiksmēm arī sportā, vai pēc traumām, bet arī visu šiem sasniegumiem, uz šo rezultātu. Tas izklausās biedējoši. Jā. Mums netiek ņemts vērā mūsu sabiedrībā, joprojām netiek ņemta vērā veselība, prieks, veselīga sportošana, tāda, kuras pamatā ir prieks, interese par to sportošanu, bet visu laiku tiek izdarīts spiediens, lai tā sportošana ir tad jēgpilna, ka tur ir tas rezultāts un augstais rezultāts. Un kas notiek šādā veidā, šādā treniņa vai audzināšanas ietekmes ziņā? Kas notiek ar bērnu smadzenēm? Bērnu smadzenes, tur jau ir ļoti daudz riski. Ne tikai šie tādi tiešām no dzīvības riski. Ja? Tur ir ļoti nopietni psihoemocionālās veselības, garīgās veselības riski, kā bērns, kurš tiek audzināts visu laiku uz rezultātu, uz sasniegumiem, viņa izmainās, viņa neiromediatoru sistēma, izmainās viņa atalgojuma sistēma smadzenēs, kur veidojās bērnībā, pusaudžu gados. Tas nozīmē ko? Tas nozīmē, ka viņš var gūt prieku, apmierinājumu, gandarījumu tikai tad, ja viņš saņem šo rezultātu augsto. Tad viņam pazūd prieks par to darbību līdz tam rezultātam, vai lai kāds tas būtu. Un problēma ar šiem bērniem, tad, kad viņi izaug, sāks tad, ar ļoti daudziem, es nesaku ar visiem, bet ar ļoti daudziem sāks tad, kad viņi vairs nevar sportot. Jo kur tagad gūt to augsto rezultātu? Ja? Un te vakar arī piedalījos vienā sanāksmē tieši ar atkarību speciālistiem. Te atkal ir risks dažādām atkarībām, azartspēlēm un tam Nu, līdzīgi. kas ar Tā kā. sportistiem arī ļoti izteikti notiek. Jā, tieši tā.